Cienījamie kolēģi, ļoti cienījamā saimnes priekšsēdētāji, ministra prezidents kundze, ministra kabineta locekļi, opozīcijas pārstāvi, pozīcijas pārstāvi. Es gribu teikt, ka man liekas šajā situācijā, ņemot vērā ārējo ģeopolitisko situāciju, ņemot vērā neskaidro ekonomisko situāciju starptautisku, par spīti šiem visiem izaicinājumiem, nākamā gada budžets ir sastādīts atbilstoši situācijai un ar pareizajām prioritātēm. Šajā budžetā skaidrs, ka ir daudz lietas, ko mēs veiksim un uzlabosim, bet divas ir neapšaubāmas prioritātes, ko, es domāju, neviens nevar noliekt, ko ar šo budžetu šī valdība un Saeima panāks. Numur viens. Šis budžets tiešām ir patiess iekšējās drošības budžets. Mēs atdosim šo parādu mūsu glābējiem, mūsu ugunsdzēsējiem, mūsu robežsargiem un nākamo gadu atalgojums kāps ne mazāk kā 300 eiro šiem cilvēkiem. Tas ir būtisks pieaugums tiem cilvēkiem, kas sargātāji skaitā mūsu austrumu robežu pret agresoriem, pret šiem imigrantiem, kas tiek izmantot kā hibrīda kara elements pret mūsu valsti, policistiem, kas ikdienā cīnās ar noziedzniekiem. Šis ir tiešām īsts un patiess iekšējās drošības un tai skaitā ārējās drošības stiprināšanas budžets. Otrā lieta, kolēģi, daudzus gadus publika, eksperti, Saeima, gan pozīcija, gan opozīcija nav līdz šim netik galā ar nodokļu sistēmas reformām. Šajā budžetā ir skaidri un gaiši iekļauts nodokļu reforma, kura ir izstrādāta kopā gan ar darba devējiem, gan ar darba ņēmējiem, kas līdz ar nākamā gadu samazinās 95% Latvijas Republikas iedzīvotājiem nodokļus. Viņi saņems uz rokas ar nākamo gadu vairāk atalgojumu. Tas palīdzēs mūsu uzņēmējiem attīstīt biznesu, attīstīt investīcijas un, kas ir būtiskākais, jebkuru ekonomiku virza tieši vidusslānis. Šī nodokļa reforma visvairāk palīdzēs aktīvajiem, godīgiem vidusslānim, kas maksā godīgi nodokļus, strādā un veicina mūsu ekonomiku. Šo faktu jūs nevarat noliegt. Šajā budžetā pieņemošo nodokļu reformu 95% Latvijas iedzīvotāji iegūs. Tālāk, es ļoti rūpīgi klausījos, ko opozīcijas frakciju vadītāji teica. Dzintarkungam tiešām man lika aizdomāties, ko Dzintarkungs teica par šīm tradīcijām, kas netiek laustas, par to, kad opozīcija kritizē, izceļ to, kas budžetā nav, un pozīcija saka par to, kas budžetā ir. Es varu piekrist, tāda tradīcija ir, bet es domāju, mēs, kolēģi, varētu radīt jaunu tradīciju. Mēs jau radām šobrīd, es ceru, ka jūs piekritīsiet un radīsiet to tradīciju, ko es tūlīt piedāvāšu. Koalīcija piedāvā savu budžetu ar savu redzējumu par valsts prioritātēm. Mums redzējums par valsts prioritātēm šobrīd ir valsts iekšējā un ārējā drošība un mūsu konkrēta spējas celšana. Šis ir mūsu budžeta piedāvājums. Es aicinātu opozīcijai ne tikai kritizēt šo budžetu, bet nākt nevis ar atsevišķiem priekšlikumiem, bet sagatavot savu alternatīvu budžetu, savu redzējumu par to, kā jūs redzētu, ja jums būtu iespēja veidot budžetu. Kolēģi, jūs taču esat gudri cilvēki, jums ir daudz konsultanti, jums ir daudz deputātu, liels partijas finansējums. Droši piedāvājiet, kā šajā sarežģītajā ģeopolitiskajā situācijā jūs redzētu budžetu savādāk. Kulberkungs, es neticu, ka jums nav iespēja kā gudram cilvēkam piekļūt datiem. Nemānimies. Kolēģi, jebkurā aktīvā rietuma demokrātijas valstī ir ļoti pareizi, kā Dzintarkungs saka, opozīcija kritizē, bet viņi piedāvā savu alternatīvu budžetu. Kā viņi rīkotos pie situācijas, ja viņiem būtu iespēja veidot budžetu? Bet ko parasti, un diemžēl es ceru, ka šis budžets būs citādāks, opozīcija no vienas puses saka kritizē par to, ka valdība kādam nedod finansējumu, bet no otras puses kritizē, ka jūs par daudz tērējat. Kolēģi, esam konsekventi un lūdzu visu, es aicinu opozīciju iesniegt priekšlikumus, bet visus savus priekšlikumus par papildus līdzekļu tērēšanu parādiet, kur jūs redzat finanšu avots. Būsiet drosmīgi. Jūs mums, kolēģi, iepriekš stāstījāt pirms pāris mēnešiem, ne visi, bet daļa, ka nekāda nodokļa reforma nesanāks, ka vienīgais, ko viņi slēp, ka pēc vēlēšanām tiks pacelts PVN, kolēģi. PVN netiek pacelts un netiks pacelts tieši otrādāk. Šī koalīcija samazina nodokļus 95% mūsu iedzīvotājiem. Un
pašvaldībām, kas ir ļoti būtisks, pašvaldības tās, kas ir vistuvāk cilvēkiem, tiek nokompensēts viss šis nodokļu izmaiņu kāpums, un nākamgad mūsu pašvaldības iegūs vidēji vairāk par 10%, ko varēs tai skaitā ieguldīt savā attīstībā un iedzīvotāju labklājības kāpumā. Kolēģi, par vēl konkrētām lietām, ko minēja atsevišķi opozīcijas kolēģi, par atbalstu ģimenēm. Ko es gribu teikt? Mans redzējums tiešām atšķirās, varbūt no atsevišķiem citiem opozīcijas pārstāvjiem, kas uzskata, ka pabalsti ir tas veids, kā vislabāk celt demografisko situāciju. Es tiešām tam neticu, lai arī es uzskatu, ka neatkarīgi vai pabalsti veicina demografisko situāciju, tāpat viņi ir jāceļ, jo tas samazina sociālo nevienlīdzību. Un arī šajā budžetā mēs būtiski atbalstam ģimenes. Šī nodokļa reforma atbalsta ģimenes. Mums ir izdevies palielināt no 50% līdz 75% maksājumu par tiem vecākiem, kas izvēlās turpināt strādāt un saņemt šo pabalstu. Šis ir būtisks kāpums. Par demogrāfiju runājot, tas, kas arī pagājušā gada budžetā tika iestrādāts, un es ļoti labi zinu, ka veselības ministrs pie tā arī turpina strādāt un strādās nākamgad, šī ir bērna un mātes veselība. Šies programmas, kas ir paredzētas tiec mātei un bērnu veselībai, jums ir jāsaprot, ka mums ir jāatbalsta mūsu ģimenes ne tikai sākotnējā periodā, bet visu laiku līdz pilngadības sasniegšanai. Un godīgi, jā, es redzu daudz efektīvāk, kā atbalstīt ģimenes ir nevis caur konkrētiem, varbūt pabalstiem, bet caur pakalpojumiem, ko mēs arī ieviešam un ieviesīsim. Pašvaldībām, tā skaitā caur Eiropas fondiem un dotācijām, ir dots finansējums un tiks dots finansējums, tā skaitā bērndāžu remontiem un bērndāžu pielāgošanai. Par senioriem, kolēģi. Teicāt, ka senioriem nav atbalsts un kaut kas tiek atņemts senioriem. Pilnīgs muļķības. Šis budžets ir tas, kas mūsu senioriem, kas ir visu savu mūžu strādājuši un veltījuši Latvijas neatkarīgajai valstī, dos būtisku papildinājumu, būtisku uzlabojumu. Divas būtiskas lietas. No nākamā gada tiks indeksētas pensijas apjoms līdz vidējās algas līmenim, nevis kā šobrīd līdz 550 eiro. Neapliekamais minimums senioriem dubultosies. Mūsu seniori, kas ir strādājuši ilgus gadus, godīgi maksājuši nodokļus no šīs reformas un budžeta kolēģi iegūs. Par mūsu zemniekiem, nevis mūsu labajiem partneriem, bet tā skaitā, bet par zemniekiem, kas strādā uz lauka un apgādā mūsu ar pārtiku. Divas labas lietas, vismaz Zemkovis ministrs varēs minēt vairāk, kas ir šajā budžetā nostiprināts. Šīs atlaides, iedzīvotāju ienākuma nodokļa atlaides, kas bija domātas, ka viņas varētu beigties, kas bija terminētas, tiek pagarnātas šajā budžetā. Samazinātā PVN likme 12%, kas bija terminēta, šobrīd likumā ir nostiprināta, ka viņa turpināsies visu laiku un nebūs terminēta. Tā kā, kolēģi, ir lietas, kas ir skaidri un gaiši izdarītas. Vai šis ir budžets, kurā vienā budžetā var atrisināt visas problēmas? Protams, ka nav. Neviens budžets nevar vienā gadā atrisināt visas problēmas. Bet tas, kas man ir tiešām lepnums, ka mēs gan pagājuši, gan šogad, kad mēs vienojamies par to, ka budžetā ir skaidrs prioritātes, tad to arī izpildam. Kolēģi, šis ir solījuma pildīšanas budžets. Aicinu balsot par šo budžetu, kas ir patiesas drošības un Latvijas konkrētspējas budžets. Balsojam par! Paldies!